vienotī vai pat kongresā nebija tik daudz cilvēku, cik Latvijā pirmajā vietā sastāvā esošie tikai mani vien atbalstītāji, aktīvie atbalstītāji, kas nav tikai komentētāji internetā vai laikotāji, bet aktīvie atbalstītāji, kas šodien ir ieģērbušies, apģērbušies LPV simbolikā un atnākuši iestāties par ģimenes vērtībām, par kristīgām vērtībām. Itālija var, Polija var, Ungārija var, draugi, un arī Latvija var. Lūk, jūs esat draugi, mēs esam daudz Dieva lauva izgājiens, mēs esam izgājuši Rīgas ielās ar vienu mērķi, lai Latvija būtu pirmajā vietā. Pret obligātu vakcināciju, pret lockdowniem, par dabisku ģimeni, par kristīgām vērtībām un par vienotu nāciju zem Latvijas karoga, nezinu, Krievijas vai Ukrainas vai kāda cita, pret Latvijas intereses pirmajā vietā, draugi. Kas ir pirmajā vietā? Hei, kam ir jābūt lūk šajā pili? Latvijai!